Valsts kompensāciju cietušajiem izmaksā tiesu administrācija. Valsts kompensāciju cietušajiem ir tiesīga saņemt persona, kas krimināla procesā noteiktajā kārtībā ir atzīta par cietušo, par tīša noziedzīgu nodarījumu rezultātā radīto morālo aizskārumu, fiziskajām ciešanām vai mantisko zaudējumu. Ja tīša noziedzīga nodarījuma rezultātā ir iestājušās kādas no minētajām sekām, ir iestājusies personas nāve un par cietušo krimināla procesā atzīts mirušā tuvinieks, cietušajam nodarīti smagi vai vidēji smaguma miesas bojājumi, aizskarta cietušā tikumība vai dzimumneaizskaramība, cietušais ir cilvēku tirdzniecības upuris, cietušais inficēts ar cilvēka imūndeficīta vīrusu, HIV, B vai C hepatītu. Cietušajam ir tiesības uz valsts kompensāciju arī tad, ja noziedzīga nodarījuma izdarītājs vai viņa līdzdalībnieks nav zināms vai nav saucams pie krimināla atbildības saskaņā ar kriminālu likumu. Valsts kompensācijas apmērs noteikts atbilstoši noziedzīgā nodarījuma sekām un tiek noteikts proporcionāli maksimālajam valsts kompensācijas apmēram. Maksimālais apmērs 5 minimālās mēneša darba algas, ņemot vērā minimālās mēneša darba algas apmēru, kāds noteikts brīdī, kad persona atzīta par cietušo. 100% apmērā, ja iestājusies personas nāve. 90% apmērā, ja cietušajam nodarīti smagi miesas bojājumi vai noziedzīgs nodarījums kvalificēts kā izvarošana vai seksuāla vardarbība, vai aizskarta nepilngadīgā cietušā tikumība vai dzimumneaizskaramība, vai cietušais ir cilvēku tirdzniecības upuris. 70% apmērā, ja nepilngadīgam cietušajam nodarīti vidēja smaguma miesas bojājumi vai nepilngadīgais cietušais inficēts ar cilvēku imūndeficīta vīrusu, B vai C hepatītu. 50% apmērā, ja pilngadīgajam cietušajam nodarīti vidēja smaguma miesas bojājumi vai aizskarta tikumība vai dzimumneaizskaramība vai inficēts ar cilvēku imūndeficīta vīrusu, B vai C hepatītu. Valsts kompensācijas izmaksu cietušajiem administrē tiesu administrācija. Tāpēc, lai saņemtu kompensāciju, cietušajam ir jāizpilda un jāiesniedz valsts kompensācijas pieprasījuma veidlapa. Vēršoties tiesu administrācijā, iespējams saņemt konsultāciju par veidlapas aizpildīšanu un klāt iesniedzamajiem dokumentiem. Valsts kompensācijas pieprasījums tiesu administrācijai jāiesniedz 3 gadu laikā pēc dienas, kad persona atzīta par cietušo vai ir uzzinājusi par faktiem, kas šai personai dod tiesības to darīt. Lēmumu par valsts kompensācijas izmaksāšanu vai atteikumu to izmaksāt, tiesu administrācija pieņem mēneša laikā pēc pieprasījuma saņemšanas, ja nav nepieciešams pieprasīt papildu informāciju. Vairāk par pakalpojumu uzzini, zvanot uz bezmaksas informatīvo tālruni 800 01 01.